Gruzijā šodien ieradusies plaša NATO vadības un vēstnieku delegācija, kas sarunās ar valdības vadītājiem, politiķiem un opozīciju, iepazīstas ar situāciju un to, cik tālu Gruzija ir ceļā uz NATO. Pagaidām konkrēti solījumi netiek doti, NATO vienīgi norāda, durvis ir atvērtas, taču Gruzijai vēl veicam vairāk mājasdarbi. Plašāk ziņo Ina Strazdiņa. Iespējams, ka kādu dienu šeit pie NATO mītnes Briselē plīvos arī Gruzijas nacionālais karogs. Gruzija ir viena no tām valstīm, kas jau ilgāku laiku klauvē pie NATO alianses durvīm, un alianse nesaka stingru nevien piebilst, ka valsti uzņems tajā brīdī, kad būs izpildīti visi nosacījumi. Gruzijas darāmo darbu saraksts ir visai garš. Reformas bruņotajos spēkos, uzlabojumi preses, vēlēšanu un citos demokrātiskajos likumos, korupcijas apkarošana. Par to visu šodien vizītes laikā Tbilisi atgādināja arī NATO ģenerālsekretārs Anders Fogs Rasmussens. Taču Gruzijā vāda cits uzskats, un te sastapties žurnālisti un eksperti domā, ka lielākais šķērslis ir Krievijas iebildes un NATO nevēlēšanās izaicināt sarežģīto kaimiņu. NATO ģenerālsekretārs Anders Fogs Rasmussens šodien gan Tbilisi to noliedza, sakot, ka nevienai valstī, kas nav NATO dalībniece, nebūs teikšanas par alianses paplašināšanos. Taču saspīlētās attiecības ar Krieviju nenoliedzami, joprojām ir Gruzijas lielākais un sarežģītākais ārpolitikas jautājums. Protams, ka šis te incidents un šis dažu dienu karš, kas bija 2008. Gadā, viņš joprojām ir ļoti skaidri atmiņā arī šeit NATO mītnē un arī te iemesli, kāpēc tas notika un īstenībā mēs nevaram runāt tikai par kara darbību 2008. Gadā, bet patiesi šis konflikts jau brieda vairāk gadu garumā, un es domāju, ka arī starptautiskajai sabiedrībai ir jāuzņemās zināma atbildības daļa par to, ka varbūt tie riski, ka šis konflikts varētu pāraukt kara darbībā, netika pietiekoši nopietni izvērtēts savā laikā. Jāteic, ka sabiedrības doma Gruzijā par NATO ir pozitīva, un gandrīz 80% cilvēku vēlētos savu valsti redzēt pievienojamies aliansei. Tomēr maz ir tādu, kas tic politiķu daudzinātājiem, ka Gruzija NATO varētu iestāties jau pēc 3 gadiem. Gruzija liek cerības uz nākamā gada pavasarī gaidāmo NATO samitu ASV, kur cer saņemt tā saukto ceļa karti, kas būtu skaidrs un drošs signāls, ka vārdi par pievienošanos aliansē pārtaps darbos. Jāteic, ka Gruzija vēl nebūdām alianses dalībvalsts jau tagad piedalās NATO operācijās Afganistānā. Tur šobrīd atrodas ap 900 Gruzijas karavīru un nākamajā gadā ir plānots kontingentu vēl palielināt. Līdz ar to Gruzija tulīt pēc Austrālijas būs tā ne NATO valsts, kurā ir otrais lielākais karavīru skaits Afganistānā. Ina Strazdiņa, Latvijas Radio, Brisele, Tbilisi, speciāli Latvijas televīzijai.